Tā domājot par to, kādā veidā, ko varētu runāties, es tā pie sevis padomāju, paskatos ziņas internetā vai televīzijā un visu runā par koronavīrusu un nepārtraukt jau 2 mēnešus vai cik jau katru dienu. Milzīgi ievadi par to, cik kas saslimis, kur saslimis, kāpēc saslimis un ko darīt, ko nedarīt un kādi ierobežam un tā tālāk. Plus visas sazvērestības teorijas par to, kuram tas ir izdevīgi un kurš te mēģina, Bills Gates izrādes mēģina samazināt planētas iedzīvotāju skaitu un tādēļ tur ir un visādi šitādas teorijas. Man ir principā jau līdz kaklam un vairāk. Kādas tev sajūtas par visu šito? Tev vai nav nekādu sajūšu? Kā ir tev? Man tagad dzīve mainījusies tā, ka ļoti maz laika sanāk skatīties ziņas un lasīt vienkārši arī kaut kāds atvērt ziņu portāls. Nu, taļ tā, ka jāstrādā mājās, bērni mājās, skola mājās. Vienkārši nav laika vispār atvērt kaut kādu internetu lapu vai pastīties kaut kādu ziņu raidījumu. Nu, varbūt vienreiz divās nedēļās sanāk. Bet tad tas nozīmē, tu vispār šī informācija ir tāda izslēgta no tavas informācijas loka, ja? Kad nu, vienkārši nav laika tam visam. Pirmais, ka es atveru kaut internetu pārlūku no rīta, tur ir tā kā ziņa kopsavilkums, kas jauns noticis, tad tur var redzēt, ko tur Trumps atkal gudri pateicis, vai ko Merkele pateikusi, un man ar to pietiek. Jā, no skaidrs, jā. Tas šajā ziņā vismaz tu neesi ietekmēts. Bet tas jautājums, ko varbūt tās gribas tā uzdot tev un vispār parisināt plašākā mērā, nu, kad tu arī saki, ka dzīve ir izmainījusies, tagad viss notiek mājās un viss tā dinamika, kas līdz ar to notiek. Bet vienlaiks tiek runāts un savā ziņā gaida, kad beidzot atgriezies pie normalitātes. Tu arī gaida, kad atgriežas pie normalitātes? Vai kas tas arī būtu? Es domāju, es priecātos, ja skolā kā būtu. Bet tā neilgojos, ka man vajadzētu tagad pēkšņi skriet kaut kur uz veikaliem un vēl nezinu, kur pēc tiem es galīgi neesmu noilgojies. Nu jā, un tas, ko es principā gribēju jautāt, kad par to atgriešanos. Vai ir vērts atgriezties un pie kā būtu jēga atgriezties? Ne, tagad mēs varam izvērtēt, nu, kad bijušas tādas lietas, tagad ļoti radikāli vienkārši ne savas gribas pēc ir šāda situācija. Un es domāju, ka tagad ir iespēja izvērtēt, kad būtu tā vērts, lai atgrieztos, domājot par to, kad jāatgriež beidzot būs, vai normalitāte, vai kā to nosaukt, un kas būtu jēgpilns, pie kā gribētos un vajadzētu atgriezties, un ko, pie kā pilnīgi noteikti pat nevajadzētu atgriezties. Nu, es domāju, te ir divas lietas jānodala. Viena ir tā, ko cilvēki paši grib un izvēlās darīt vai nedarīt. Otra lieta būtu, nu, ko valsts kā pasaka, tu drīkst to darīt vai nedrīkst to darīt. Jo šī gadījumā, nu, ka tu, tā personīgā tā dzīvība ir apdraudēta un tā valsts tev palīdz, ierobežojot tevi, tu vēl to kaut kā spēj pieņemt. Bet kāda valsts pateiks, nu, kaut kāda kopīgā labuma dēļ mēs tagad darīsim šito, vai ekoloģiska iemesla dēļ mēs darīsim šito, vai tu nedrīkstēs vairs darīt to un to. Es domāju, tā nepatika būs daudz lielāka, tā pretestība. Un viena lieta ir tam katram individam pašam kaut ko izdomāt, ka viņš varbūt nebrauks tik tālu vairs ar lidmašīnu nelidos, ka viņš paņems varbūt citu transporta līdzekli vai vilcienu, piemēram, lidmašīnas vietā. Nu, kad būs Rail Baltica, piemēram, ko es ļoti gaidu. Ja būs, jo šobrīd tagad nav parādes, īsti alternatīvas, jā. Mums, diemžēl, nu, ar kuģi vēl var kaut kā braukt, bet tie ir pārāk tīri, nav. Nu, bet jā, tas ir ceļš, es domāju, kur katram individuāli būtu jāizvērtē valstī, es domāju, liels iespējas nebūs tā ļoti ierobežot. Nu, milzīgi pretestības sanāks, ja valsts tagad kaut ko mēģinās darīt, lai gan jau šobrīd jau arī parādas tās, nu, kāpēc šitādi brīvības ierobežojumi man un kā viņi vispār drīkst. Bet ja tā padomā tagad, kad tu tā sāk uzskaidīt, man to likās pagāt, bet kas notiks, ja valsts tiešām ievies kaut kādas regulējumus, lai tāpat ekoloģiskā dzīvesveida attīstība notiktu ātrāk, vai ne, nu, viens ir uzbūvēt infrastruktūru, vilciens un tādas lietas, bet atkrituma ar apsaimniekošanu un viss kaut kas samlīdzīgs, nu, kad cilvēki pretēsies tik un tā, vai ne, bet vai to vajag vai nevajag valstī darīt tādā gadījumā, jo individuāls cilvēks var, man nevajag,
Un tu brauc ar vilcienu, brauc ar kājām, vai vēl kaut kādu citādi izlidošu. Tu šķiro atkritumu mēs, ne, jā, preškā man. Lai tur šķiro tie, kas grib. Jā, es domāju, pirms šīs, teiksim, epidēmijas, tas konflikts vai nesaskaņas valsts starpā jau bija redzams pie to pašu klimata mērķu sasniegšanas, vai kura valsts gribēja iet kopā ar pārējām to mērķu sasniegšanām, kura nē, vai kura jutās tā, nu, apbežota daļa savas vēstures, ka paļaujiet mums vēl 100 gadus pakurināt, tad mēs būsim vienā līmenī ar jums, un tad mēs vēl varēsim pie viena galda kopīgi sēdēt. Un, nu, šeit būs līdzīgi. Es domāju, ka te, ja visi nespēlē līdzi, tad tu vienam neļaus tur to rūpniecību tālāk izbūvēt. Un man ir, piemēram, žāl, ka tās rietumvalstis, ņemot vērā, ka Ķīnā ir tāda tiesība pārkāpuma un vēl visādas citas nebūšanas un no mūsu skatpunkta. Ka mēs tomēr izvēlamies tur ražot tikai tāpēc, ka tur ir lētāk, lai mums būtu kā lielāka peļņa un pat cīkums par tām tehnoloģijām, ko mēs viņiem atdodam. Varbūt pašsvarīgākās mēs neatdodam, bet tomēr liela daļa esam atdevuši. Un tagad esam jau atkarīgi no viņiem. Viņi neražo to un to, un mums sāk trūkties tas un tas, un mums nav laika pārstēlēt savu industriju, lai atpakaļ ražotu tās lietas, arī, ja dārgāk tās būtu. Un mēs negribam to, ja ta peļņa kalba būs mazāk. Nu, man tas, protams, tas arguments par peļņu un tā vēlēšanās gūt lielāku peļņu ir pats pa sevīm tāds tukšs. Tas, ja cilvēks... Bet no visiem gribas dzīvot labāk, un ja peļņa to nodrošina? Jā, nu, ko nozīmē dzīvot labāk? Es domāju, tas ir tas jautājums. Kas to labākumu dod? Un kā cilvēki uztver to, kad viņi sāk dzīvot labāk? No kā tas ir atkarīgs? Vai tas ir atkarīgs no tās kultūras, kurā ir viņi auguši? No izglītības, ko viņi ir saņēmuši? Es domāju, tas lielā mērā ir no tā atkarīgs. Kurš izvēlās, ka man vajag tagad labākai dzīvei? Kaut ko tādu, ko es varu tikai ar lielāku naudu nopirkt. Es domāju, ka daudz rietumu valstīs, lai arī tas kapitālisms tāds diezgan varbūt nežēlīgs ir, un tāds ir nesentimentāls. Es domāju, tie paši cilvēki, tie patērētāji ir daudz augstākā līmenī, nekā mēs esam. Viņiem ir, lai arī viņam tā nauda ir lielāka, viņi nepērk par to naudu to, ko mēs pērkam. Nu, vai tam... personīgiem labumam, kā viņi izjūt savu dzīvi, viņi netērē tādu naudu, es tā domāju. Nē, jā, bet kas ir tā labā dzīve tādā gadījumā, tavā skatījumā? Es varu tikai par sevīm runāt, jā, es bet negribu tikai, par protams, citiem runāt. Protams, jā. Vārds, uzvārds Kārlis Freibergs šodien sarunā, vai ne? Un par sevi arī tikai jārunā. Man laba dzīve tad, ka pirmkārt es jūtos labi. Tomēr es esmu tāda sajūtām balstīta būt, un kamēr es jūtos labi, es varu teikt, ka man ir labi. Iemesli, kāpēc rodas viena vai cita sajūta, ir ļoti dažādi. Toši ir arī tie paši, ko es jau sākumā minēju, balstīti kultūrā, kurā es esmu izaudzis, un izglītībā, ko es esmu saņēmis. Tagad man ir pāri 40. Es atceros, kā es jūtos 16 gadu vecumā, un kā es jūtos tagad, un tas ceļš, kādu es esmu gājis, ir bijis tāds liels pašizglītošanās ceļš, tieši saprotot, ko man darīt, lai es jūtos labi, nu, lielā mērā. Jo visi tie jautājumi, kas man ir nākuši un kurus es risinājus, faktiski bija balstīti tajā, lai es jūtos labi, lai sasniegtu to mērķi, lai es jūtos labi. Nevarētu jau tā teikt, ka es būtu jūties īpaši slikti, bet ir kaut kas, kas ir tevi vienmēr nu tā atstājis tādu kā jautājumu zīmi vai tukšumu tādu lielu, kurš kaut kā paliek neaizpildīts, viņš ir kādu laiku var palikt neaizpildīts, bet man bija personīgi tā, ka ja viņš ilgāku laiku kļuva neaizpildīts, man radās iekšējais nemiers, un tā ir tāda sajūta, kas... nav tāda pozitīva, un man vēl ir to kaut kā risināt, lai es jūtos labāk. Bet tukšums izraisīja to slikto sajūtu, ko vajadzēja risināt? Tā nebija tukšuma sajūta, bet es zinu, ka es ļoti daudz ko nesapratu. Man bija ļoti daudz jautājumus, kuriem man nebija atbilži. Un tie paši jautājumi, ko man darīt, piemēram, pēc skolas, ņemot vērā, ka skola ir kaut kas tāds, ko tu nevar izvēlēties, tu esi tur ielikts, tev īpaši liela izvēļa nav.
Bet pēc skolas, piemēram, ko studēt, tas man bija liels jautājums. Es viņu nemācēju tajā laikā pareizi atrisināt. Es domāju, ka es varbūt tagad viņu mācētu daudz labāk atrisināt, jo es esmu daudz ko mācījies gan par izvēles pieņemšanu pareizās. Man liela gan teorija, gan praksa tam apšā, bet 16 gadu vecumā es nebiju gatavs vai 18 gadu vecumā to darīt. Bet, nu, tā, galu galā tā ir cilvēciskā tāda attīstība. Nu, nebūsim 16, tāpatās kā 45 vai 80 gados. Nu, es nezinu, ja es būtu saņēmis paspint, teiksim, pusauģis gados atbilstošu izglītību, kā pieņemt labākas izvēles, es domāju, es būtu daudz veiksmīgāk jau bijis sagatavot dzīvē, nekā es biju, teiksim, padomi laikā augušais cilvēks. Bet jautājums ir, kādā veidā var sagatavot pieņemt pareizes izvēles? Nu, es domāju, pamatā izglītība, jā. Nu, izglītībai jābūt ģimenei un izglītība, kas ir, ko valsts garantē. Un arī, protams, ko tu izvēlies pats pēc tam, kā, teiksim, hobijs, kā tu risini līdzīgi izglītību, pašizglītošanās veids. Viens es, protams, drusītiņu palasīju, ko internetā varēja atrast par tevi viena no intervijām Delfi portālā, laikam bija, kur tu arī saki, kad milzīga izmaiņa bija starp Latvijas izglītības sistēmu savā laikā un tā, kad tu pārcēlies uz Minheni, kad tur mācīja domāt, nevis vienkārši faktus iemācīja. Nu, kaut kā tā es pārfrāzēju droši vien. Jā, nu, uz ministeru Latvijas ģimnāziju. Ministers, jā. Mācīja domāt, bet ko tas nozīmē mācīja domāt? Vai tu tiešām Latvijā nemācīja domāt? Vai tas ir kaut kas tāds, kas kaut kādā ziņā dabiski nenāk? Es esmu runājis par to arī saviem bijušiem klases biedriem šeit no Latvijas laika. Teiksim, jā, no Latvijas laika? Padomju Latvijas laika, teiksim. Un viņi nu, negrib mani īsti piekrist, protams. Bet es vienalga domāju, vismaz balstoties savu pieredzi, ka starpība bija milzīga. Kā, piemēram, Vācijā jaunieši saņem izglītību, kā mēs toreiz padomju Latvijā saņēmām izglītību. Kā es to varētu raksturot tā ar attēliem, tā ka Latvijā man bija padomju Latvijā tā izglītība, tā kā, nu, es elpotu ar vienu plaušu. Ļoti tā kā orientētu uz precīzajām zinātnēm, nu, dabas zinātnēm, varētu tā teikt. Literatūra gan tur arī figurēja, latviešu literatūra, kā mēs zinām, un ir sacerējumi rakstīti, bet es nezinu, vai man mācīja domāt rakstot sacerējumus, vai es mācījos domāt, jo viena lieta matemātikā vai tajās precīzajās zinātnēs dabūt pareizi rezultātu, kas ir, nu, salīdzinot uzrakstīt labu sacerējumu daudz vieglāk, jo tu, bez maz vai, ka tu jau esi pie rezultāta nonācis, tu jau apmēram jau var nojost, vai tas ir pareizs vai nav. Un tu vari dažādos ceļos pie viņa nonākt, un līdz, ko tu esi to rezultātu sasniedz, tu esi pareizi atrisinājis, tev tur ir, esmu tie laikā piecinieks, ja? Super. Vai tas iemācījies domāt? Es domāju, nē, nu es vienkārši esmu iemācījies atrast pareizo risinājumu priekš vienas vai citas problēmas. Mm-hmm, bet, nevajag neko jaunu tur izdomāt, atklāt. Jā. Tajā pašā laikā rakstot sacerējumu, nu, es palikšu pie tā vārda sacerējums, jo tas bija, mēs, nu, latviešu literatūrā iespējams bija viens no veidiem, kā tu varēji savu domāšanu, domas veidu izpaust un kaut ko domāt. Tur nav tādu pareizo atbilžu, ja, ko tu vari pateikt, jā, tagad tev ir piecinieks un tagad tev ir trīnieks. Tas viss atkarīgs no skolotāja, un es nezinu, kā pēc kādiem kritērijiem viņi to vērtē, bet man, nu, man ir grūti to novērtēt. Es, piemēram, ziņā, ja man bija literatūra tajā pašā Vācijā, kura vācu skolotājiem iesaistīja, viņi prasīja no manis kaut ko daudz vairāk, kuras vispār nezināja, ko viņi no manis grib nesaprata sākumā. Un kamēr es nācu, nonukļuju līdz tam, apmēram, līdz tai sapratnē, ko viņi no manis grib, tikmēr jau skola bija beigusies, un es tikai sapratu, ka es, nu, ļoti daudz ko nesaprotu. Bet kas tas bija, ko tā viņa gribēja? Nu, man labāka ilustrācija būs, piemēram, piekš vēstures. Nu, es pa literatūru tātad neatceros, ka būtu konkrēti piemēri tādu labu ilustratīvu. Vēsturē varētu būt tā, ka, nu, pie mums vēsturi mācīja tā apmēram tev tur
kaut kas bija jāatcerās, jāizlasa, jāatcerās un jāatreferē plus mīnus. Tā bija. Sevišķi arī daudz gada skaitļi jāzina no galvas. Un kas ar ko un ko darīja un, protams, kāda spēka tur, ko darīja un tā. Vācijā to pašu priekšmetu, tu varēji visu mācību grāmatas ņemt līdzi, tev nevienu gadu skaitu nebija jāatcerās, tu neviens tev arī viņas neprasīja. Tev bija jautājums, vairāk kaut kā, tā kā atrisināt kaut kādu problēmu, vai tev pašam vajadzēja diezgan daudz tādas fonam pamat zināšanas, lai saprastu jau nevis tā rupjos, kurš tur spēks ar kuru un ko viņi tieši darīja, kādu kauju tur izcīnīja viens pret otru. Bet tieši vairāk tos procesus sociāli, ekonomiskas un tādas, kur ir ļoti kompleksi. Tu nevari tā vienkārši paņemt atšķirt vienu grāmatu un, re, kur ir pareizi atbildi. Tev diezgan daudz jāzina par to laiku, par to sabiedrību, par to laiku ekonomisko situāciju, politisko un visā tām. Un tad tur vari domāt jau tālāk un pats to problēmu, kas ir tas jautājums, nu, mēģināt risināt, un tad tu vari ņemt tādus argumentus, un tad tur ir tā domāšana veidojas. Nevis vienkārši paņemt, kaut ko iekalt, un tad atreferēt. Nu jā. Atgriežoties tā pie tā viena no pirmajiem jautājiem par labu dzīvi, tu saki, ka domāšana arī bija viena no tām lietām, kas palīdz meklēt to labo dzīvi, ne? Un nu, ka tā ir tā nonākšana pie izjūtas, kad ir labi. Jā. Nu, tajā brīdī, kad tu sāci saprast, ka tu ļoti daudz ko nezini un vispār nesaproti, un ka tev ir ļoti daudz jautājumu, tad ir problēma, jā. Tad tu tā kā no savas tās komforta zonas esi ārā. Un... Bet tas, ko es gribu prasīt, principā šobrīd ir, un es tā pie sevis domāju, ir būs cilvēki, kas skatīsies un domās, jā, bet kā ir, ja nav tās izjūtas, vai tiešām par dzīve nebūtu laba? Droši vien varbūt, bet es domāju, ka visiem ir kaut kādas izjūtas. Nu, visiem ir, jā, bet vai visiem ir obligāti labas izjūtas uzreiz? Vai, tam ir, vai tas ir kā tāds pamat kriterijs, citiem vārdiem sakot, pēc kā var noteikt dzīves labumu? Varbūt es tur nav arī atbildes uz šito jautājumu, es nezinu, es tikai tā... Nu, tad jābūt jātaisa socioloģiski kaut kādu aptāvu, es domāju. Labs ir... Pārējiem atpakaļ, vēl atpakaļ pie pirmā savā ziņā jautājuma ir par to, pie kā būtu vērts un jēga vispār atgriezties. Vai ne? Tā, un sākām runāties un tu iedalīji, ka viens ir, ko valsts tev var prasīt, atgriezties vai uzlikt kā pienākumus un tā tālāk. Un cits kaut kas pavisam ir, ko tu pats vari izlemt, apzināt, pieņemt lēmumu, rīkoties vai atgriezties pie kaut kā. Tas mans jautājums principā ir tev personīgi. Kas ir tas, pie kā tev šķiet būtu jēga un gribētos pat atgriezties un ko nevajadzētu? Izvērtējot tagad pirms krīzes un tagad krīzes to situāciju. Ir kaut kas tāds, pie kā tu tādus, pie kaut kādiem tādiem secinājumiem izņemot to, kad bērns atpakaļ dabūt skolā, vai nav īsti laika bijis padomāt tādēļ, ka bērni ir bijuši skolā? Es domāju, ka ir labi arī strādāt no mājām, ir labi arī būt uz vietas, kad tu kolēģiem biežāk tiecies, bet tās tādas lietas, nu... Sīkumi, neatgriezties darbā, nav nekas liels, man ir patiesībā plus mīnus ir viena alga, es arī labi jūtos mājās un labi arī darbā. Protams, ka uz darbu ejot man ir vieglāk nekā palikt mājās, tikai daļ tā, ka tā ir kaut kāda pārmaiņa. Bišiņi tajā monotonijā varbūt mājas dzīvē veicot kāds, rodas kāda pārmaiņa. Tie, kas paliek mājās, es jūtu, ka viņiem tas prieks ir mazāks, jo tās pārmaiņas nav. Un... Bet, nu, protams, es braucu uz darbu ar vilcienu. Es domāju, ka tā ir ļoti laba izvēle. Man tur īpaši nav ko mainīt. Es varētu braukt, protams, ar riteni. Varbūt tā būtu vēl labāka izvēle, bet šobrīd to es neplānoju darīt. Es palikšu pie vilciena. Man pietiekoši labi tā liekas. Jo es arī skatos vairāk no tādas efektivitātes viedokļa. Man ir kaut kāds laiks vilcienā arī tur kaut ko padarīt, padomāt. Es negribu tagad tās 20 vai pusi stundu vienkārši tādā jā, fizisku nodarbu veikt. Varbūt tas veselībā ir labi, bet šobrīd vismaz no neprasās. Un, man liekas, ar transporta līdzeklis vilciens
ir diezgan laba, labs veids, kā pārvietoties. Nav arī dīzeļa vilciens, jā. Tā vismaz šķiet. Kurā ziņā ar mašīnas ļoti reti brauc un nesaprotu tos cilvēkus, kas katru rītu brauc uz darbu ar mašīnu. Kā viņiem nav žēl savu laiku tur sēdēt pie tā rata. Labi, ka viņi varbūt kaut audio grāmatu klausās vēl labi, bet nu, man tas arī nav pietiekoši kvalitīvi pavadīts laiks. Ko vēl varētu mainīt? Vai kam vajadzētu mainīties tādā gadījumā? Vai ne? Jā, man... Nu, es pa sevīm runāju tikai. Jā. Bet protams, protams, tas ir tas, kas man arī interesē. Jā, nu... Grūts jautājums. Šobrīd man liekas, ka man diezgan tā dzīve pirms tam bijusi arī mierīga. Pārmaiņas, kaut kāds trūkums šobrīd es nejūtu nekādu. Faktiski, nu, izņemot to, ka man mazāk laika paliek varbūt kaut ko vispār atvērt kaut ko un tev pašas ziņas paskatīties. Bet tas izklausās tikai... arī tā, ka nu, pa lielam nav nemaz tas vīrus un tā visa situācija, krīzes situācija izraisījusi kaut kādas tādas eksistenciālas problēmas vai lietas, kuras tev jārisina. Nu jā, man personiski nē, jā. Ka tas nav tik labs ir. Bet atkal zinot iepriekšējo tavu pieredzi, tur gan manuprāt, kā tu pats saki, 16 gados līdz 40 gadiem ir milzīgi mainījusies domāšana un tās lietas, kā tu nonāci pie tām izmaiņām arī domāšanā un tā tālāk. Tur gan ir notikušas diezgan radikālas izmaiņas. Viena no tām ir tā, ka tu biji jezuīts ar to dzīvesveidu, vai ne? Un pēc tam izvēlējumi, ka tomēr ne. Ka tur kaut kas ir bijis tāds, ka tā pārmaiņa, kur tev bijis jāatstāja kaut kas, lai uzsākt kaut ko pilnīgi jaunu. Un man šiet, nu, tas kaut kas radikāls. Jā, nu, man ir tādas trīs radikālas tā kā pārmaiņas bijušas dzīvē. Pirmā pārmaiņa bija saistīta ar to, ka mēs jau iepriekš runājam, ka es nebija gatavs izvēlēties pareizo studiju virzienu. Uh-huh. Un to, ko es izvēlējos, es sapratu, ka man nav laika tam, man vajag veltīt laiku pilnīgi kaut kam citam. Es, respektīvi, biju sācis studēt informātiku Vācijā. Un tā es varu, ka man tas pilnīgi nenesē, tas man plus mīnus ir skairis, man vajag... Kaut ko citu. Jā, es bet šobrīd tu strādā ar informācijas tehnoloģijām vai kaut ko tām, es sapratu, jā? Latvijā konkrēti, varbūt mēs līdz tam jautājumiem tiksim, jā. Varbūt tās, jā. Jā, nu, es to strādāju vienkārši tāpēc, ka ar to var, nu, tiksim, naudu nopelnīt. Nu, jā. Kaut filozofija vai teoloģija vai garīgu padomu došanu stāli nekur netiek. Un tās bija citas lietas, ko pēc informācijas tehnoloģijām tu arī studēji un gāji šo ceļu, vai ne? Jā, es tagad pirmais tātad lūzuma punkts bija, ka es, kad es, tiksim, pātraucu studijas Vācijā un kļuvu pa kristieti, pirms tam es nebija nekāds kristietis, kļūšana līdz kristietim, tā, es to, teiksim, tajā žargona vārdā tā atgriešanās, tajā laikā man tā bija ļoti intensīva. Gan emocionāli, gan vispār, nu tā, arī tā, no iekšējās spriedzes viedokļa ļoti smags laiks. Un tajā laikā tu vēl esi jauns, un, protams, ir tie, tās izpaudzes vēl radikālākas, un tas, bet, kurā ziņā, to lēmumu pātraukt un atgriezties Latvijā, un nācās... Nu, man paizgāja kaut kāds gads, kamēr es to veicu. Es atceros tādu ļoti emocionāli intensīvu laiku. Tad nākamais lūzuma punkts bija, kad es Rīgā nosudēju teoloģiju, pabeidzu to bakalauru, un tajā teoloģijas laikā studējot sapratu, ka kristietība ir ok, ka es neesmu tur, ka es tajā laikā kļuvu par katoli. Sākumā es biju kristīts jau kā mazs bērns luterāns, bet studiju laikā es tu konvertējos kļuvu par katoli. Un tad nākamais, tad, teiksim, izšķiršanās punkts bija kļūt pa jezuīti, ka iet uz ordeni. Nu, tas arī stāsts pats pa sevim, bet nu, tas ir arī pietiekoši radikāls pavērsiens, ka mēs tā nebija īpaši gatavojies tā ilgu laiku. Tas bija tā diezgan pēkšņi. Mēram, gada laikā es sapratu, ka es to gribu darīt mētiecīgi un to arī izdarīju. Un tas ir tāds liels lūzuma punkts. Un tas trešais bija, respektīvi, pēc 8 gadiem, ka es pateicu, ka es... Labprāt gribētu būt tie ordenī, bet es nevaru būt, jo es kādā situācijā nonācis, kuras nav savienojama. Es nezinu, vai mēs gribam detaļās par to runāt, bet
nebija tā, ka es biju vīlies tajā pašā ordenī kā tādā, bet es, faktiski situācijā, kurā es biju nokļuvis, bija viņa, tā nebija īsti savienojama to, kā es to biju iedomājies vai kā es to biju sākumā sapratis, ka es kļuvu par ordeņa locekli. Un vienkārši tas, tā nesaskaņa ar to, kam es teicu jā, pret to īstenību, kur es gribēju Latvijā obligāti būt, un nevis kaut kur Āfrikā vai Vācijā palikt, bet tādu nosacījumu, ka es tiešām to Latvijā daru, tas man bija tajā laikā nesavienojums. Un es arī kādu gadu tur mocījos, kamēr es to lēmumu pieņēmu, jo negribējās no, faktiski to pieņemt. Un principā ir arī tā tikai tādā, kāda zemesvītras piezīme ir, kad jā, kaut ko prasu un tu stāsti tikai to, ko tu gribi, nu nav tā, ka jālauž vai sevi vai kaut kādam līdzi, nu tā tikai iedrošināt, kad saka tikai to, ko gribi. Es varu runāt arī ļoti ilgi un dikti, un gribas, ka tā rāmī palika, kā tu domā, kurā mums vajadzētu palikt. Nu, jā, bet arī brīvi tādā ziņā, kad mierīgi runāt par to, kas ir liekas, un tad es mēģināšu skatīšos, kā es varu kaut kādā veidā. Bet tas, ko varbūt es ar prasu ar šitām pārmaiņām un ar visu un drusīti, tā kā velkot paralēli ar šo pirmo jautājumu par to, kas ir tas jēgpilnējs, pie kā atgriezties un ko varbūt tās nemaz arī nevajag. Varbūt tās skatoties tādā globālākā mēroga dzīves nogriezumā, vai ne? Tad tagad izvērtējot šīs situācijas, nu, kā bija un kā bija pirms un kā bija pēc, tam ir kaut kas, kaut ko tu esi mācījies no tā visa un ko tev šķiet, nu jā, tas ir kaut kas, ko vajadzētu paturēt prātā, ko varbūt tās pat gribētos pateikt, lai citi arī zinātu, un ir tādas lietas, kuras šito nekādā gadījumā labāk nedarītu. Nu, saprotams, ir tas jā, jautājums. Jā, viens secinājums ir katrā ziņā tāds, ka vismaz man ļoti svarīgi bija iemācīties pieņemt pareizo izvēli. Ja? Iemācīties vispār pieņemt izvēli. Nu, protams, viņi būtu nevienmēr to var pateikt, ka tu izvēlies pareizi, vai ne, bet vismaz iemācīties, izvēlēties. Jo tā, es domāju, ir māksla pat pa sevīm. Un ir kaut kādi soļi vai kaut kas principi, kas ir jaņem vērā šajā gadījumā? Nē, nu es jautāju, bet... Nē, nu katrā ziņā tas, ko es apguvu ordenī, ņemot vērā Ignāciju, to garu atšķiršanu vai izšķiršanu, varbūt, ka ir labākas metodes. Priekš maniem tā metoda bija ļoti laba. Vismaz tas bija kaut kas instruments tāds, ar kuru es varu strādāt, un kas manai dzīvē ir pilnīgi apmierinoši. Un kaut kādos vārdos var īsi vienkārši aprakstīt, un man šķiet, jo es jau varu mēģināt kaut ko stāstīt, bet ja tev ir bijusi tāda milzīga bagāža, vai ne, kur tu principā es lietoju, es saprotu diezgan daudz šo metodi, varbūt tas ir no tavas mutes citādā veidā izskan un citādi uztverams ir uzreiz. Jā, nu... Ja var kaut kā mēģināt to pateikt, vai ne? Nu, es domāju, atgriežoties par tām pašām sajūtām, es domāju, tā metoda, tas instruments, ja, viņš tomēr balstās uz sajūtu novērtēšanu, pirmkārši sajūtu sajušanu kā tādu, un to novērtēšanu. Protams, ja ir tāds cilvēks, kas nesajūt neko, tad droši vien tā metoda īsti nav derīga, bet es nezinu, vai tāds cilvēks ir. Nu, pieņemot, ka tāda cilvēka nav, izņemot, ja viņam nav mums kaut kāds hardware vai ne līmenī defekts, ka viņš neko nevar sajust, bet nu, labi. Nu, depresija vai kaut kas tam līdzīgs var arī būt par šķērsli? Nu, depresija, es domāju, arī nav bezsajūta, vai ne? Es domāju, jā. Tas ir tāds stāvoklis, kur tu tāda nomāktība, nu, arī ņemot vērā šo atcaucoties to pašu metodu, varbūt sākšu no gala, kā es to saprotu, jā. Ne? Ka tev vajag izvērtēt vai izsvērt tās dažādās sajūtas, kas tev iekšā ir, jeb šī Ignācija vārdiem garus, kas tevī darbojas un kādas viņi kustības tavā emocionālajā pasaulē izraisa. Pirmkārt sajust, apzināties viņas un sākt vērtēt. Un kaut kā izvērtēt tu vari tad, ja tu esi plus mīnus tādā balansa stāvoklī, kur tu vari tā kā labo no slikta, tiksim tā, ilustatīvi, labo no slikta atšķiet. Ja tu esi depresijā un tādā lielā nomāktībā un tu esi
vai arī pat tā nav tāda depresija, nezinu, nu, klīniski, bet kad es apmācu ar kaut kādu vienu tēmu un nevar tikt no viņas atbrīvoties, tad tas nav labs laiks, ka tu vari pateikt, šitā sajūta ir tāda vai tā sajūta ir tāda. Tu esi tik ļoti pārņemts ar vienu sajūtu, vai viena sajūta tevi tik ļoti nomākusi, vai tieši otrādāk tik ļoti pacēlusi, ka tu nespēji tādā balansēt, līdzsvarot, izvērtēt to situāciju. Nozīmē, pirmkārt, priekšnoteikums ir nonākt labākajā iespējamā stāvoklī, kur tu jūti tādu līdzsvaru, kur tu nejūti nepārāk lielu pacēlumu, nepārāk lielu nomāktību. Uh-huh, uh-huh. Bet tajā pašā laikā tu ļoti labi jūti. Tu neesi tā kā truls vai tik tālu noreibis, ka tu ne labi vai ne slikti jūti, bet ka tu esi tiešām pilnīgi modrs, mošs, jūties tādā ziņā labi, kā drīzāk mierīgi. Nevis ļoti ekstā, eksaltēti vai ļoti tā kā nomāks, ka tev tikai viena lieta tev ir visu noklājusi un tu neko citu nevar sajust. Tātad, ja tu, pieņemot, ja tu esi nonācis tādā labākajā iespējamā balansa stāvoklī, tu vari kaut vai uz papīra tās lietas izlikt vai savu galvā, pilnīgi vienalga. Un tad tu mēģini saprast, no šitas ir tas, kas man izsauc tādas sajūtas, un tas ir tas, kas man izsauc tādas sajūtas. Un ir jau tā, ka bez tām sajūtām ir vēl tava griba kaut kādu, ka tu esi kaut ko ieņēmis galvā, kas tev ļoti kaut ko gribās. Panākt. Viņa vienmēr, iespējams, būs kaut kādā vienas sajūtas to gribu atbalstīs, citas sajūtas būs tiešā konfliktā ar viņu. Un šeit jāmēģina to savu kaut kādas tādas, vai tās būtu vienalga, no vecākiem nākuši, no citiem cilvēkiem nākušas iestāstītas domas, kas tev obligāti jādara pienākumu sajūta vai pienākumu sajūta pašam pret sevi, vai tīri kaut kāds tāda egoistiska doma, ka man nu pa katru cenu vajag to, jo es taču to esmu sen jau pats sev nu, tā kā jau ieņēmis galvā. Tas ir tikai traucējoši, jāmēģina no tā visu distancēties un mēģināt tagad tā svērt un tagad saprast, kura sajūta tad ir tā ilgtermiņa, kura tev ilgtermiņā tomēr vada uz tāda ceļa, kur tu jūties vairāk, es teikšu tagad, labi, nekā slikti. Jo ir kaut kas, ko tu ļoti gribi, varbūt tā, ka tu kaut ko ļoti gribi, un viņa īstermiņā tev nes ļoti labas sajūtas, bet ilgtermiņā tomēr tu vari secināt, ka piepildījumu īsti nedod. Ja, un, tagad tā drusītiņa kā piemērs, vai ne, no tavas dzīves aprakstītā, tas lēmums aiziet no jezuītiem bija tāds, kas ilgtermiņā principā deva to piepildījumu, tu saki, ja? Tiksim, aiziet, ja? Jā, jā. Nu, vismaz man bija skaidrs, ka, protams, man ļoti grūti bija pateikt, ka es, kas notiks ar manim, kad es aiziešu. Bet es varēju visam droši pateikt, kas notiks, ja turpināsies, kā tagad tas turpinās. Ka tas pavisam noteikti nebūs tas stāvoklis, kurā es gribu būt. Un, tā izvērtēšana, to emocionālo stāvokļu izvērtēšana, apzināšanās un izvērtēšana, tas tāds salikt uz papīrīšu un tad just kurā pusē kas... Nu, es varbūt uz papīrīšu tām smās rekolekcijās, piemēram, kad cilvēks ir tikko atnācis, viņam varbūt vieglāk ir, ka viņš vispār noformulē un tas saliek uz papīrīšu, un tā mēs arī darījām pirms to mūža solījumu došanas, varbūt. Tur mēs tiešām arī varbūt likām, un es arī tā cītīgi gāju pēc tās metodas, ka mēs tam arī tomēr vajadzēja uzrakstīt uz vienas puses un uz otras puses to un to, un tad izvērtēt vai izsvērt tos katrs tos punkts vai šis ko šis viens punkts tev kādas sajūtas raisa un cik tāds, kādas, kā tu viņus spēja novērtēt un kā tas punkts un tad mēģināt teikt. Un tajā laikā es tiešām biju pilnīgi skairs un pilnīgi skairs, ka jāturpina tas ceļš un ordens ir tā īstā vieta. Bet pēc kaut kāda laika es nonācu situācijā, kur man tas viss izskatījās visam savādāk. Un es to uzskatu, ka tā nav pretruna. Nu, tu vienā brīdī to īstenību redzi vienām acīm, un viņa tieši tam tā arī izskatās, un tas ir balstīts uz tā, ko tu mācies, ko tev stāsta. Un tad otra lieta ir,
kā citā laikā, citā vietā tas viss izskatās, nu, un ir, un tu redzi, tu visam savādāk, un tā bilde tev veidojas arī visam savādāk. Nu, tā visa situācija nekas... un visa attīstība notikusi, kas jā, ļauj tas... pieņemt atkal nākošo lēmumu. Ne? Nu jā, un es, protams, saprotu, ka tā nav ideāla situācija, jo man jau sākumā vajadzēja būt varbūt labāk informēt, un ja es būtu labāk informēts jau pašā sākumā, iespējams, es tādu lēmumu arī nebūtu pieņēmis. Bet tā, tu vari zināt vienā laikā posmā, cik tu vari zināt, tu nevari zināt to, ko tu vēl nezini, vai tur, kur nav uzvedušies cilvēki, kas tev to ir pateikuši tā. Nu jā. Grūti, jā. Grūti, jā, bet protams, tā nav ideāla situācija, es no tik ļoti gatavojos vienu lēmumu pieņemšanai, un tad neesmu pietiekoši bijis gatavs, un maz sataisnojis, protams, lai veiktu pareizo izvēli, bet nu, tā var būt, jā. Mhm. Es vienkārši tagad tā, lai raiti mēs ejam uz priekšu, viens ir lēmumu pieņemšana, tas ir tas, ko tu uzskati, kad vajag mācīties, vajadzēja mācīties un ko es mācījies no visu tās pieredzes. Ir vēl kaut kas, ko tu esi ņēmis līdz sev no visām šīm pieredzēm, tādām pārējām no vienam tādu dzīves stāvokļu uz otru vai no vienas situācijas uz citu, bez lēmumu pieņemšanas. Ir vēl kaut kas? Nu, varbūt man ir mazinājusies tāda pieķeršanās kaut kādām lietām, kas nav tik svarīgas tajā, jo ir kaut kādi sīkumi, kurus es tāpatās varbūt paturu sev, bet nu, es viņus vairāk tā kā suvenīrus paturu, viņus tā kā sirdi man nav piesējušas. Bet vai pieķeršanās kā tāda ir kaut kas nelabvēlīgs, vai kāpēc tā pieķeršanās tieši parādās? Es domāju, tā pieķeršanās tev, nu, tas saistīts ar to, ka viņi tev var traucēt, veikt izvēli tās lietas. Es domāju, mācoties arī izvēlēties, es mazinājos tādu pieķeršanos. Nu, piemēri varētu būt. Nu, paši vienkāršākie piemēri noteikti būtu tādi materiālās lietas kaut kādas. Nu, tā kā nauda vai karjera vai kaut kas tāds. Un tā kā es esmu brīvs no tām, un tas vispār nav nekāds arguments. Ja man ir tūna pa atalgojumu, piemēram, darbā, man ir faktiski izdevuma pozīcijas, reālās, kas man ir izdevuma pozīcijas, bez nekāda luksusa, teiksim tā. Protams, tās nav nekādas nabadzības izdevuma pozīcijas, nekādās nakts patversmēs arī nedzīvoju, un neuzskatu, ka ja es esmu bērns radījis, ka man viņi tagad būtu zem tilta jāaudzina, vai ne? Nē, nu. Bet, nu, teiksim, ne luksusa ļoti mērenas izdevuma pozīcijas, un tikai lai tās pozīcijas nosaka, tik tādai man jābūt algai nekam vairāk. Jā. Un tas ir tā vienkārši. Es domāju, citiem tā, ne visiem tā ir, un visi grib vienkārši varbūt kaut ko vairāk, tikai vairāk pēc, un paši varbūt nezinu, kā tā pēc. Kā tas, tā ir tā nepieķeršanās šajā gadījumā algai, vai ne, bet, dzīvot. Jā, visām tādām materiālām lietām, ko, teiks, par naudu var dabūt, tas tad nepieķeršanās tajām. Nu, no tā mēs jūtos plus mīnus brīvs. Jā, nu neesmu pilnīgi brīvs, bet, nu, man liekas, ka es esmu daudz, daudz brīvāks, nekā es biju pirms tam, jā. Un vēl kaut kas ir, ko var tādu... Es vienkārši tā domāju tam cilvēkam, kurš skataisies un klausīsies no šīs pieredzes, ko viņš var mācīties. Vēl viens ir... lēmumu pieņemšanu un diezgan cieši saistīts ar tā nepieķeršanās pie kaut kādām lietām. Nu, tu izceli materiālās lietas, bet es pieļauju, ka tas var attiekties uz daudzām citām lietām nemateriālām tai skaitā, vai nekad mēs esam piesējušies tik ļoti, ka tas beigās traucē gan lēmumus pieņemt, gan kopumā varbūt tās dzīvot. Bet, ir viena lieta, ko es ļoti maz varu ietekmēt, bet ko es gribētu, ja es varētu, ka man tas attiecās uz izglītību vairāk, ko valsts mums garantē nodrošina. Manuprāt, tā kā vāciešiem ir konstitūcijā rakstīts, ka vienīgais obligātais priekšmets, teiksim, kas jānodrošina skolās, ir reliģija. Es nesaku, ka tas jāieraksta konstitūcijā, bet es domāju, vācieši tā ir milzīgi ieguvēja, ka viņiem tā reliģija ir, kā obligāts priekšmets skolās. Kāpēc? Tas ir vēsturiski radies dažādi iemesli dēļ, varbūt tas ir arī radies saistībā ar... attiecībā ar, kad iespējams tas nav nacionāla sociālisma laikā, attiecībā ar baznīcu un Vatikānu, iespējams, ka tad cēlēs to vēsturisko izcelsmi
tagad precīzi nepateikšu, bet man liekas, ka tas arī viens spēlēku vēl lomu, lai nodrošinātu nu, kaut kādu, teiksim, baznīcas tādu garantētu ietekmi. Bet šī gadījumā tas viss attīsties tā, ka tas nav domāts kaut kas slikts, ka baznīcai vajag atstāt savu ietekmi, teiksim, uz izglītību. Ne? Bet, ja tā ietekme ir izglītojoša, teiksim, kas paplašina cilvēku redzesloku, nevis viņus indoktrinē, teiksim, vienā vai otrā kaut kādā konfesijā un tikai kaut kādās patiesībās, un viņi pat nezina, kāpēc tādas ir. Respektīvi, pilnīgi pretstatā kaut kādam fundamentālismu tādai ieviešanai sabiedrībā, bet arī izglītojoši, tā ka tu cilvēks saproti, ko tās lietas nozīmē, ko baznīcā māc, jo tās jau lietas ir tādas, ko it kā ļoti daudzi arī labprāt pieņemtu, ja saprastu, kas viņas tādas ir. Jo, kas tas varētu būt, piemēram? Es, jo tagad es klausos tevi un es domāju, ir arī tāda, kas teiktu, nē, nu, tieši tas, ko tu nosauc, indoktrināciju un fanātisms un fundamentālisms un viss, šīs īpašības ir tas, ko parasti attiecina uz reliģiju un kādēļ arī noraida tik ļoti. Nu, tieši tāpēc arī tādu negatīvismu tās izsauc, jo viņiem asociējas. Jā, ka tas reiz asociējas ar tādu ticības mācību, kas pasaka, teiksim, o bībelēs tev rakstīt šitā te, un tāds arī ir. Un, nu, jā, no, man, nu, no viņus, teiksim, tādu atbrīvot, apgaismot skatpunktu liekas pilnīgi tumsonību. Tās lietas var pasniegt pilnīgi savādāk, kad viņas vairs nav nekāda tumsonība, bet ietēpjot citos vārdos, tu nokļūsti pie tās jēgas, ko tās lietas nozīmē. Teiksim. Arī varbūt tajā laikā nozīmējuši, kad cilvēki to rakstīja, ka viņam tad viņi varētu saprast, ka tā nemaz nav tumsonība. Tas ir visam kaut kas cits, ko es sākumā nemaz nezināju. Viņi līdz tam nekad nav nonākuši. Un es domāju, tās lietas, kas, ko baznīca, teiksim, ticības patiesības, ja mēs tā viņus varētu teikt. Apraksta ir daudz dziļākas, un viņas ir universālas. Nu, es pilnīgi ticu, ka viņas ir universālas, kas nav tikai vienam cilvēkam piemītoši un citam nepiemītoši. Es domāju, ka viņas visiem ir pieejamas, un visi viņas var saprast, ja viņas, ir, ja viņas tiek pareizi pasniegts. Jā, bet var ir dot kādus piemērus? Kas varētu, nu vienu piemēru, kas ir tas, ko visi saprastu un pieņemtu, un kā teikt, parakstītos zem. Nu, es domāju, nu, varētu paņemt tādu kontroversālu, vai ne? Jo es tieši par kontroversālu domāju, ka tas ir kaut kas, kam nepiekrīt. Nu, divmātes uzņemšana, jā, debesīs ar miesu un dvēseli, teiksim, nu tā. Tā. Ja tu tā nu. pasaki, tas liekas kaut kas tāds, nu, pilnīgs muļķības. Nu, bet kā varētu to pasniegt tagad tā, lai tam būtu... Jā, kas ir tā dziļākā jēga tur citiem vārdiem? Nu, es domāju, teologi jau šo jautājumu ir labi risinājuši. Un, protams, es negribu pateikt vienu pareizo risinājumu šai tēmai, bet viens veids, kā uz to pastīties, varētu būt, ko tu ar to gribi pateikt, vai ne? Ko tie cilvēki, tie, kāpēc, jo no... pašiem pirmsākumiem, ne jau tagad no pirms 100 gadiem, to tagad pēkšņi pāvests izdomāja, tagad tā būs un viss, bet tā doma, ka Marija, teiksim, neskārta un tā ir bijusi pie Dieva, es domāju, varētu arī raksturot to, ka Dievs redz vispār radību, ka visa radība un visa daba un viss, kas mums, ka viņa ir laba tāda, kāda viņa ar savu ķermeni, un ar savu, teiksim, garu vai dvēseli, kā mēs teiktu, un ka viņš tādu arī viņu tiešām redz. Jo cita lieta jau būtu pasīties sim, ka mēs esam tikai slikti, vai ne? Un mēs esam slikti, un, protams, grēks būtu tā kā atsevišķa tēma, kas būtu pareizi jāmāca, un, ko nozīmē grēks, nu, tu vari to mācīt grēku, teiksim, nu, kā sākot tā bībeles stāstu kaut kādu, un tu viss domā, nu, tas ir tikai kaut kāds pasaciņas, vai ne? Bet es domāju, katrs var līdz tam sapratnē, tam grēka sapratnē, kā mēs to vēl varētu citos vārdos pateikt, nevis tikai bībeles stāstu, bet arī kaut kādu savu stāstu, ir iespējami. Un nu, šī gadījumā nu, ir kaut kas, kā vienmēr visās tajās ticības lietās, ir vismaz kristietībā ļoti daudz to paradoks. Ja tu
nav viss ļoti vienkārši, nav tā ļoti pliekani, ir diezgan arī pretrunīgi un tajā pašā laikā vienoti. Un paradoksāli. Un tajā, jā, nu, tad no vienas puses būtu šī pateikšana, ka cilvēks ir fundamentāli labs, kāds viņš ir, no otras puses ir tas, ka viņš kā vienmēr ir arī grēcīgs, vismaz, kamēr viņš šeit dzīvo. Un, protams, Marija Dievmāte, mēs jau tad uzreiz sakam, nu, ka viņi ir bez grēka, jau vieņem bez grēka, un tad viņi arī tāda arī, protams, kurā gadījumā 100% var pateikt, ka laba ir tāda, kāda viņi ir, un ka mēs varbūt esam tikai ceļā uz to, bet un tad mēs varam, protams, jautāt, vai tāds koks, ko mēs tagad nobendējam daļ savu patērētāju kultūras, vai radot izmešas un braucot ar lidmašīnu, 10 km augstumā izmetot to izmešus visi siltunītes efekti, kas tagad rada papildus tā kā to sausumu, ka mēs faktiski graujam savu to vietu, kur visas tās labās lietas aug un dod mums to dzīvību. Kad reliģiskā šīs kaut kādas patiesības ja var arī atklāt to, par ko mēs arī principā šobrīd tik ļoti raizējamies. Jā, un dabu, es domāju, mēs to savu grēcīgumu arī varam redzēt, kaut kādā veidā, kā tas grēks tu izpaužās. Nu, ko tu saproti ar grēcīgumu un grēku izpaušanos? Nu, viena lieta, es domāju, ir, kā tu par to runāt, iespējams, ka tā ir kaut kāda veida nepilnība, bet es domāju, grēks ir vienmēr kaut kas tāds, ko mēs daram tomēr apzināti. Nepilnība ir tā, kāda vienkārši mums viņa ir, un mēs, nu, tās ir mūsu vājības, un mēs gribam vienu, izdaram citu, negribēdam to. Vai grēks vairāk sākas tur, ka mēs ļoti labi zinām, ko mēs daram, mēs to izdaram arī iespējams kādā vājuma brīdī, bet tomēr vairāk apzināti un zinot, ka tas ir slikti. Un es, protams, ka es kaut kādu lidmašīnu lidotu, tu, protams, es mēģinātu izvērtēt tagad. Tev visi, kas zinot, lido, tagad būtu grēcinieki, ja viņi apzinātu izvērts. Nu, vienā brīdī tas noteikti, tas lidojums būtu grēks, un vienā gadījumā nebūtu grēks. Un tad, jā, nu, tas atkarīgs, kā es varu no tā tiešām pieņemt, kādā veidā to izvēli pieņemt. Un, nu, jā, interesanti. Es domāju, to nevar neviens cilvēks no malas pateikt, ka šis tavs lidojums uz Maljorku tagad bija grēks, bet tas tavs otrs lidojums uz kaut kādu, tur, nezinu, saules aptumsumu novērošanu 5000 km attālumā nebija. Bet tas ir tieši tas, ko baznīca dara, mēģina pateikt, kur tu esi, kur ir bijis tev grēks un kur nav bijis, kur ir, ne? Neļauj domāju, tev pašam baznīca, pieņemt lēmumu. Atsevišķi cilvēki tā mēģina tevīm kaut ko manipulēt. Zemai, tas ir ļoti bīstam un tas atstumi cilvēks. Jā. Nu jā. Jo to no malas nevar pateikt. Bet tas nu, nevar pateikt, bet kaut kādi atsevišķi cilvēki rada to priekšstatu, ka to mēģina izdarīt. Efekts jau principā baigi graujoši, jo to jau neizvērtē, ka tas ir atsevišķis cilvēks. Ir īpaši, ja tam atsevišķam cilvēkam ir kaut kāda autoritāte tajā organizācijā uzticēta, vai ne? Līdz ar to, tu rīkojies, tātad tu rīkojies šīs organizācijas, nu, baznīcas vārdā, vai ne? Un kā tu to nodalīsi tagad atkal cilvēku apjukumā tad iestājas? Nu, skaidrs tā, ka vismaz katoļu baznīca ir tik ļoti universitāla un pāri tver visas tagad kultūras un visas pasaules zemes, ka iespējams ir, ja mēs skatāmies laikā atpakaļ uz kaut kādu Livoniju, kur mums ir dzimtcilvēki un tagad baznīcas kungs ļoti labi zina, vai tas viņa zemnieka rīcība bija grēks vai nebija grēks. Es nezinu, varbūt tajā laikā viņš var pateikt, jo tad tam cilvēkam ir tik mazas izvēles iespējas, kur viņam ir ļoti viegli izsacināt. Es nezinu, es varu tikai minēt, no kuriem tas vēsturiski ir radies, ka kāds no malas tagad ir gatavs un ir tiešām tiesīgs pateikt, ka toreiz bija varbūt tik milzīga tā starpība starp tiem izglītoto slāni, kas saprat vispār kaut ko un neizglītoto, lai gan tam vispār jautājums, uz kādu pamatu viņas
ja viņi ir neizglītoti, uz kādu pamatu viņiem varēja piešūt kaut kādu grēku, ja viņas pat nesaprat, ko viņi īsti dara. Bet es domāju, tas ir vēsturiski tā radies, nu, arī kulturāli. Es piemēram, Vācijā nevienu neesmu, un, protams, ir izņēmumi visur, un ir arī tādi cilvēki, un droši vien arī Vācijā. Bet, nu, salīdzinot ar Latviju, ir visam savādāk tā attieksme. Tieši kā es stāstu, neviens to no malas nemēģinās tagad tev identificēt tavu grēku un pateikt, ka tu esi grēcīgs tikai dēļ šitā, dēļ šitā, šitā, un tagad tev pēdējais laiks, apmēram, nākt uz grēksūdzu vai kaut ko tādu. Es domāju, ka tur mums ceļš, ko mācīties, drīzāk teiktu, ko es arī vienmēr saku, ka mēs dzīvojam padomju laika mantojumā vēl. Mēs esam auguši padomju laikā lielākā daļa cilvēku, un arī tie, kas saņēmuši izglītību 90. Gados, viņi ir saņēmuši izglītību ne jau tur no carlaika skolotājiem, bet arī no padomju laika skolotājiem. Un tā pārmaiņa notiek lēna un prasa vēl kādas vairākas paudzes, kamēr mēs būsim atbrīvojušies no tā padomju mantojuma. Jo tas arī tā, manuprāt, vēl kas jau 30 gadus. Jā, un visu laiku mēs attaisnojam visu. Vatikāna Latvijā nav noticis. Ja tajā laikā mēs bijām aiz dzelzs priekškari, un pa otro koncilu varbūt, nu, labi, mēs zinājām, ka tāds bija, bet tā garu mēs neesam sapratuši un neesam pateikuši viņam, jā, nu, es teikšu tajās struktūrās, tas, teiksim, vadības struktūrās, neesmu sajūtis, jā, ka būtu Vatikāna otrā koncilu garas. Es tā varbūt vairāk arī noslēgumā domāju, tā kā klausos visā šajā, ko tu saki, un kad neviens tavā vietā nevar pateikt, vai tev ir grēks vai nav grēks, un kāda lēmuma tev ir jāpieņem. Pieļau, ka jau pa lielam izskanēja kaut kādas notis, kā atbildus to mani jautājumu, bet kas ir tas, uz kā tu balsties savā dzīvē, pieņemot tos lēmumus un veidojot to dzīvi un veidojot labu dzīvi? Nu, Dievs katrā ziņā ir pati galvenākā, fundaments visam, to, ko ne tikai racionāli, bet arī sajūta līmenī, kas man tā kā katru dienu, nu, tā kā ceļ mani. Kādā veidā? Jo dažreiz, kad tā apgalvo, tad dažreiz tā šeit, nu jā, vai nu cilvēks ir vīlies ar savu dzīvi, vai jā, jā, tikai frāžu pēc to pasaka. Ko tas nozīmē? Ka Dievs tevi nes, tā jā. Sajūta. Nu, prāt varētu vienu to, tiksim, mēģināt saprast to, kā, nu, kā Dievu, kā tā, bez kura nekas nav, vienkārši to mēs ar prātu varam tā saprast. Vismaz tie, kas tam tai domāja piekrīt, kas nav, teiksim, tik ļoti lieli fizikālis, kas visu grib tikai aprakstīt ar tām lietām, kā mēs tagad aprakstām dabu. Un ka uzskata, ka nav nevienas citas lietas, kā tikai tās, kādas ir aprakstāmas ar to, kā mēs aprakstām dabu. Jums vienkārši būtu masai vai vienalga. Ja es neesmu fizikālists, man ir ļoti laba argumenta, kāpēc es negribu būt fizikālists. Es varu nonākt līdz Dievam, vismaz tā racionāli, protams, tas nav loģisks nekāds arguments vai pierādījums tam, bet racionāli līdz kaut kam tādam varu nonākt. Otrs veids, kā es līdz tam varu nonākt, ir klausoties, sajūtot tās pašas sajūtas, kas man ir, nu, ko es sauktu par Dieva pieredzi. Es domāju, tās ir ļoti tādas empīriskas arī. Es varu viņus pats sevī novērot, es nevaru viņus novērot citos, bet pats sevī es viņus varu atpazīt un sajust. Kā lai es viņus aprakstu? Iespējams, līdzīgiem vārdiem, kā es runāju par izvēles pieņemšanu, ka es kaut kādā balansā mēģinu sajust to, kas man ilgstošā laika posmā dod tādu lielāku gandarījumu. Gandarījuma sajūta, iespējams, kaut kas viens no tiem vārdiem, kā šo sajūtu varētu aprakstīt. Kaut kas tāds varbūt arī kāpēc labi padarīta darba gandarījuma sajūta, kaut kāda līdzīga sajūta tā ir. Bet tā nav tāda eksaltēta, tāda ka tev tā kā viss ņirbga racīm vai tādā eiforijā tu esi.
Tā ir drīzāk tāda mierīga gandarījuma sajūta. Tāda siltuma sajūta, tāda labestības sajūta, tāda miera sajūta. Nu, varbūt tas ir kaut kas līdzīgs, ar kā mēs Bībelē lasām par to Eliju, par to vētru, un tad bija klusums, vai ne, un kā mēs atpazīsim, ka Dievs ir klāt, vai ne. Tad, un, bet tajā pašā laikā tās visas tās vētras un tās kontrastējošās sajūtas ar tevi ir apkārt, un tad viņas ik pa laikam mainās, ir, un tas ir ļoti normāls, un piederās pie tās dzīves bagātības, bet tieši to, teikt, to novērojamo Dieva pieredzi vislabākais sajūtu, tajā, kad es to tādu klusumu, mieru, ilgstošu gandarījumu, siltumu, tādu, kas mani ver vaļā, kaut kur ved tādu stabilitāti, tādu pamatu, kā es stāvu sajūtu. Un tā ir tā sajūta, bez kuras es nevaru dzīvot, un ko es domāju, katru dienu sajūtu, līdz ko es kaut kā mazliet apstājos un apdomājos, kur es esmu, kas manīm notiek, es tā kā stāvu uz tā fundamentu. Un tad viss pārējais ir sīkums, kas ap dzīvi notiek. Ir svarīgi, bet tas nu, tajā pašā teiksim, gala punktā, pašā svarīgākajā punktā. Viss pārējais ir, kas ap dzīvi, tas ir vairāk pakārtots. Tas, kas tevi nes uz tādu viļņu, tādu superlabu sajūtu, ko nevar, protams, tā parādīt ar pirkstu un iebakstīt. Tā. Bet viņu var tā kā atfiltrēt, veicot šo izvēli vai to izšķiršanu. Un līdz viņai nonākt, vai viņu vairāk izkristalizē tā, lai viņa kļūst tāda vairāk apzināta. Tā apmēram varētu to aprakstīt. Burvīgi, paldies. Un ar to arī beigsim.